seriāla Ceļo un gatavo ar bārdu. 4. Sērijā esmu ļoti nebeidīgā noskaņojumā. Jautājums ir šāds. Nu čaļi, nu kā var izrakt vienkārši kāpās metru dziļu bedri? Samest iekšā pudeles un aizbraukt. Par braukšanu runājot. Es nezinu ar kādu nolūku, bet te bultiņa rāda, ka ir jābrauc pa labi. Bet īstenībā ir bez ieteka, ir pa kreisi, kas makaronu un dārzeņu sacapums ar bekonu un siera jumtiņu. Piektdienās GO 3!